Bet pēc teju dienakts ilgas meklēšanas šobrīd pēcpusdienā izturēts no valsts policijas automašīnas izbēgušais Mārtiņš Cesmanis. Vīrietis bijis aizturēts par laupīšanu un aizbēdzis laikā, kad tika vests uz apcietinājuma izpildes vietu. Detaļas par to, kā tieši aizturētajiem izdevies pamest auto, netiek atklātas un pārbaudē tiks vērtēta policijas rīcība. Vairāk stāsta Aleksandra Straume. Pašlaik atrodamies Sarkandaugavā, Meža prospektā 90, kur ir iespējamā Mārtiņa Cesmaņa bēgšanas vieta. Šī vieta noteikti nav nomaļa. Šeit ir gan intensīva satiksme, gan daudz dzīvokļu mājas, kā arī bērnu un jauniešu centrs. Policijas automašīna, kurā vīrietis vests, bijusi aprīkota ar būri un tajā atradušās vēl trīs amatpersonas. Tas, kā un kurā brīdī tika konstatēta aizbēgšana, policija komentārus nesniedz. Jā, bija pieļautas kļūdas, jā, bet nu, lai apkopotu visu informāciju, lai atzinums būtu objektīvs, man liekas, ka tomēr šobrīd priekšlaicīgi spekulēt. Pēc aizbēgšanas fakta konstatēšanas uzreiz tika uzsākta operācijas Lazdi, kuras laikā iesaistīts viss krimināla policijas pārvaldes personāls. Kā arī slēdza visus tiltus un šosejas virzienā no Rīgas uz novadiem, liekot daudziem iedzīvotājiem pat vairākas stundas stāvēt sastrēgumos. Pēc izbēgšanas vīrietis virzījies uz Rīgas centra pusi, pa ceļam izdarot vēl noziegumus. Viņš pārmakšņoja zināmā vietā, ja, un tā kā tikt vaļa no roku dzelžiem viņam neizdevās. Un, diemžēl, jā, pie apaviem un pie drēbam, tad viņš tika, nu, faktiski veicot vēl vienu, nu, izdarot vēl vienu nozadzīgu nodarījumu. Iepriekš vīrietis bijis tiesēts saistībā ar narkotisko vielu nelikumīgu apriti un mantiska rakstura noziegumiem. Savukārt tagad uzsākt vismaz trīs krimināli procesi par laupīšanu un bēgšanu. Šobrīd Mārtiņš Cesmanis atrodas īslaicīgās aizturēšanas telpās. Vēlāk viņu pārvedīs uz ieslodzījumu vietu specializēta dienesta pavadībā. Aleksandra Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.